Latvijas televīzija, Latvijas radio un portāls LSM un nākamā gada 1. janvāra kļūs par vienu uzņēmumu, vienotu sabiedrisko mediju un tieši šodien nosauktie 5 kandidāti izraudzīti apvienotā medija vadībai. Baiba Zūzena bijusi ilgadēja All Media Latvija vadītāja, konkursā viņa izvēlēta valdes priekšsēdētāja amatam. Kā prioritātes viņa nosauca kvalitatīvu daudzpusīgu saturu, tā pieejamību multiplatformu vidē, atgriezeniskās saites stiprināšanu ar auditoriju, finansiālo efektivitāti, kā arī spēcīgu darba vidi. Radikālas pārmaiņas pašlaik neesot plānotas. Sākumā ir vispār man ir jāapgūst, tā teikt, laukums un jāiepazīstas ar detaļām un tā mana pieeja ir vienmēr bijusi un arī turpinās būt stiprināt to, kas ir spēcīgs un identificēt tās lietas, kas ir jāmaina un to darīt. Straujas izmaiņas ir jāveic krīzes situācijā, ja šobrīd es neredzu, ka tāda situācija šeit ir. Programma un pakalpojuma attīstības jautājums paredzēts uzticēt Ievai Ailē, kura pašlaik šādu amatu jau ieņem Latvijas radio. Lielais virsmēķis ir viens, lai mainoties satura patērēšanas paradumiem, mēs spētu, kā sabiedriskais medijs iet līdzi un būt visās platformās, ieskaitot digitālo jomu, kas ir īpaši svarīga. Personāla pārvaldības jautājums iecerēts uzticēt kompānijas ABCT personāla vadības strateģiskajai vadītājai Ilzei Oglei, finanšu pārvaldību Inesei Tannei, kura ir digitālo pakalpojumu uzņēmuma SIA, Civita Latvija finanšu direktore, bet tehnoloģiju pārvaldības jautājumi varētu tikt uzticēti tehnoloģiju kompānijas kapitāla valdes loceklim Ivaram Šulcam. Visi 5 pagaidām nav savā starpā tikušies, tomēr visiem, kā potenciālajiem valdes locekļiem, nākamās nedēļas sākumā paredzēta tikšanās gan ar Latvijas televīzijas, gan ar Latvijas radio darbiniekiem. Svarīgi, lai nākamā valde saglabā sabiedriskā mediju mērķus, vajadzības, un arī vērtību vektoru, kas ir ļoti būtiski, strādājot tieši sabiedrības labā, nevis kādu reitingu vai izpatikšanu kādiem konkrētiem politiskiem spēkiem. 100% pārliecināti par to, ka rezultāts būs ļoti labs un teicams, mēs nekad nevaram. Nekad nevaram zināt, kā īsti tas būs, jo kandidāti ir ļoti dažādām pieredzēm, bet jāsaka, kandidāti kopumā bija diezgan spēcīgi. To, ka konkurence bija spēcīga un izvēle bijusi starp ļoti labiem kandidātiem, uzsver arī sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētājs Jānis Siksnis. Viņš norāda, ka rezultāti vērtēti punktos un tie bijuši cieši tuvu viens otram. Lai gan sākotnēji bija paredzēts, ka valdes locekļi saņems 9200 eiro mēnesī, bet valdes priekšsēdētāji 10100 eiro mēnesī, padomē norāda, ka pretēji sludinājumā norādītajam atalgojums tiks samazināts. Šobrīd es nevaru pateikt precīzu summu. Paši pilnvarojuma līgumi tiks sagatavoti decembrī, un tajā brīdī mēs arī skatīsimies, kas ir vidējais līmenis nozarē vai privātajā sektorā, un tad šie dati tiks izmantoti, lai aprēķinātu atalgojumu. Siksnis norāda, ka visi potenciālie valdes locekļi piekritoši atalgojumu samazinājumam. Piebildīšu, ka valdes locekļu oficiāla ievēlēšana amatā paredzēta pēc nedēļas. Zandozo Balodi Vorža Pickis, Latvijas televīzija.